Hei visiem viņam skatītājiem, tik kā tā mērķups, pie jums jūsu ēterā, jūsu ekrānā. Es tādu paskatos, es kādus vairāk tādu YouTube visāds vidīgs, kur cilvēki liek pār savam vilnām. 7 gadus vecs atpakaļ video materiāls, kas ir bijis YouTube'ā no citiem YouTuberiem lielajiem. Un vēl paskatos, visāds video un padomām bišķi. Es tā domā. Un nevar saprast uz galam, kāpēc viss tagad no YouTube pagājuši Twitch, ķipa, ka YouTube's dead, vai kā? Jo skatos tagad kontentu, kas YouTube notiek, ko es ar spaidu, es ar fucking spaidu. Vispār nav ko skatīties. Cilvēki izmiruši. Es nezinu, ko jūs vēl grib cilvēki no mums, lai mēs filmējums. Ok, uzfilmēt, ja nav problēmas. Īsti uzfilmēt, samontēt, davai aiziet. Es pat šito tādu nemontēju speciāli. Es jūs saprastu, ko jūs vēlaties no mums, no streameriem, kā mēs esam aktīvies par streameriem, vlogotāji, ko jūs vēlaties no mums, jo komentārs, ka jums palūdz padomus vai ieteikumus, jūs esat pazuduši. Tā, ka jūs tieši nedara par jūsu plānam, par jūsu domas, uzreiz jūs ir dusmīgi. Tad jautājam, kā mēs jūs dotnatīs smadzenes var saprast, ko jūs vēlaties. Tas ir viens. Otrs, es tāds pasako līdzi arī Twitchā, cilvēki, visi šitas te, kas vispār notiek. Un pirms es sākšu par Twitch runāt, par savu Twitch, ir tā, ka es paskatos jūsu domas, ko jūs darīs par internetu tiešraides. Jo es tādu pareiķināju, visu to, ko es darīju kā pats YouTube'ā, ir tāds prikols, kad daudz, ko man tāds jautājums. Es varu, mēs visi debīli cilvēki. Pa mani visi ietgājis kādreiz YouTube'ā. Bet tagad es paskatos jums, tie pašiem daļdresējiem, kas tagad ļaun pateikt, atkārto man pēdas. Kas ir man pēdas? Es ar to seņem ir runājis, tikai TikTok laivos, to, ka latviešu YouTuber izmanto manas idejas, kas bija kādreiz, ko es biju kāds aktīvs YouTuber, tie, kas nezinu. Un es biju tas, kas uzsāk vispār gaming streams, kas vispār ir virtuve tiešraides, kas vispār taisa sleeping tiešraides, kas vispār taisa dranks, es to uzsāku. Kur tā visa ideja aizgāja? Kur? Es nedzirdēju? Ko? Jā, jūs visi tā to izmanto. Es tā uztaisīt, man ir vēl viens plāns, ko es varētu uztaisīt tiešraidē. Bet es zinu, ka 3 mēnešu laikā tas viss aizies, ka citi cilvēki idejos. Un man to nevajag. Var izdarīt vēl daudz, ko tiešraidē. Idejas netrūks, tic man. Bet es nezinu, ko jums filmēt YouTube'ā. Bet kāpēc es runāju visu par Twitch? Tagad es mēģināšu saņemties un kā nekā. Jāstāk taisīt streamam šo te Twitch streamam visu settings, lai es jums varu maukt tiešraidi. Es laikam es atpīšu ekrānu. Lai jums vajag taisīt tiešraidi jums Twitchā, nevis tikai TikTokā. Bet te būs vēlams no jums, jūs arī esat aktīvi Twitchā, ka es jums taisīs. Jo es arī reklamēšos pie visiem. Tie, kas skatās šo video, varat arī fanfēsim, vai arī viņi man pareklamē. Jo vairāk skatītāji, jo aktīvi esat Twitchā. Jo es tos mēģinu uztaisīt, kaut 5 reizes taisīt stream Twitchā. Un es paigas godīgi. Es biju ļoti sabēdināts to, ka 10 skatītājs skatās. Kādas TikTokā lika iekšā, Instagramā lika paziņojums to, kas ir Twitchā. Nebūs. Es ātri padodos. Es vispār esmu kā 20, labi, netiks labi, 13 arī ok, ir 10 cilvēku ok, bet aktīvs čatā, ja čatā jūs ir dēd un jūs neko nerakst, sorry, es nevaru paņemt tādu izdomāt tādu streamu, es neko nerakstu, es tik runāju, pēc tam čatā priecinu. Kāpēc to mums nerunā? Un tā ir garā. Tas ir jūsu vaina, es mūsu streamer vaina. Es nezinu, vai jūs gribētu turpināt YouTube'ā filmēt video. Es zinu, ka tā būtu ļoti liela pauze. Es pat negribu melot, es pat paskatīšu speciāli tagad ar jums kopā, cik ilgi man bija pauzīt, jo es vairs neatceros, kas pēdējais pat video filmēja. Tikai tā, kad jūs idejas nesaka. Pirms mēnesis es jums filmēju, kāpēc jūs esat neaktīvi.
Tad bija mēnešu apakaļ TikTok un YouTube palīdzība. Stāsts par manām kājām, sadarbība padomi, virtuves laivi, projekts parunas, gatavi nabagēdienu. Bet tāda arī bija, ok. Randoms video parunas par dzīvi. Jā, tā ir par no darba vietām, kur es strādāju. Arī tie, kas ar jūs te jautājumā joprojām. Gada atpakaļ bija, kā tev beidz izšķirs no sievas, vai es neuzvaru jaka jautājumu, vai es izšķirs un neizšķirs. Man ir video materiāls, šajā kanālā 2 video materiāli, ir pirmā daļa un otrā. Tā kā tur uz visu atrašu šī kanālā, šī kanālā atrašu pilnīgi visu informāciju. Vai es nevaru 100 jautājumus uzreiz. Jūs varat droši ieteikt, ko es taisu Twitchā, vēlāk būs runāšana, jo šis koms man Apple Gamings. Es pamēģinu nokačot Fortnite dēļ jums, gribēju vispār. Man līdz koms nodegs. Un rēķinu to, ka ja streamo, tu palaiži streamu caur UBS, vai kā jums sauc, UBS vai OBS. Vispār izmanto vairāk procesoru, ģipā datoru jauri. Un vēl plus gameplays, man liekas, tas koms ātri nosvils. Bet ja jūs gribat gameplay kaut kādu, būs jāgaida, tāpēc, ka man nav tāda finansējums, tas varat atļauties un pirkt to gameplay. Priekš jums un vispārējo. Tā kā tiks sāk strādāt, tad jums sāks aktīvi arī dot pretīm to, ko jūs vēlaties. Bet jā, tie, kas man taisīt giftus priekš, donatingiem un visiem mūzikiem, būtu mīļīgi, ka kāds, for free man palīdzētu to izdarīt. Jo es aizmirsu visu, kā tu viss bija jādara, jo tie gandrīz nepildi 3-4 gadu atpakaļ, ka es biju aktīvs streamotājs YouTube'ā. Es daudz kaut cik atcerējos. Bet var droši taisīt visādi actions, visādi, tad bija interesanti gifts priekš jums. Un tas ir viens. Otrs, es varu sazināšos ar vienu tiktokeris, kas man palīdzēs arī, es paikšu, labi, nevis vienu, bet es uzkapājam, man palīdz ar visiem failiem, satikt Twitchā, jo jūs ir gudrāk nekā es. Es sapratu YouTube, bet jūs sapratu Twitch. Mums iet palīdzību, tas ir viens. Otrs, jā, es tīstāks aktīvi streamot Twitchā. Es gribēju arī gads, saliekt UBS, kā paredzu settingu, jo es ņibam. Es vēl pārbaudīšu savu kompu audio kvalitāti, kāds viņš vispār skan. Ja ir trash, sorry, tad es metu nos un es pārmetos uzreiz pie settingu, nopirkšana, tipā, miķīt. Jā, man bija plāns pirms tā, ka es jautāju par stacionāru datoru, man bija arī plāns stacionāru nopirkt, bet cilvēks jau to kompi pārdevs, nepaspēja. Es tik gādu finansē nevarēju sakrāt. Tā kā tā. Ja kādam jautājums, droši esmu TikTokā mani atrast, es jums varu pateiks, kā atrast, jo es negribu vienkārši likt links iekšā. Mani ZB meklēt linkus. Kristaps Neimanis 96. Tā jūs man atradīs TikTokā. TikTokā video man netrūkst arī, ja jūs gribat palaikot. Man ir 4,7k subi. Tas tā. Bet tā kā es arī tur esmu ļoti aktīvs tiešādē. Labi, tā es nav bijis nedēļa aktīvs. Es atpūšos priekš sevīm. Nav laiks ceļ visāk internetā, bet es drīz nāks iekšā Twitchā un arī došu jums materiālu. Bet kas tagad taisa Twitchā streamu? To es gribam zināt. Pieļauju, ka es žāvieris cilvēku. Es man vienkārši izgulējies. Ir trakajiem streamiem. Funface. Gameplays. Tik agri no rīta. 9:30 no rīta. Es jums beigs. Funface tā ir tiešraidē, jā. Tagad ir 29. jūnijas 2024. gads, un bez 20.10. viņš jau sēž laivos, bļāmiens. Respekt več. Bet es nevaru tik no rīta, jūs esat laivos, bet TikToka negribu taisīt. Bet tas tā. Tāpēc cilvēki, rakstiet savas idejas, var taisīt tālāk YouTube video, vai netaisīt, palasīšu, jo aktīvi komentāru, jo aktīvāk jūs esat te, tas arī aktīvāks te būs. Bet tiksimies jau visticamāk kā Twitchā, un tā jau līdz vēlākam. Pīsiņas.